Čau visiem! Šajā video es vēlos jums pastāstīt un parādīt, kas ir manā skolas somā. Šādu video es filmēju tādēļ, ka personīgi man pašai patīk skatīties šādu tipu video. Nu, kāpēc man neuzfilmē tādu? Tātad. Ārprāt, cik viņa ir smaga. Man vispār ir trīs skolas somas, bet šī ir viena no tām – klasiska melna maisveida soma. Piestāv pie kura stila. Vispār viņa izstāsta tā diezgan maziņa, bet viņā ļoti daudz ko var ielikt iekšā. Un vēl man patīk viņā tas, kad viņai ir parastā lencīte un garā, kad var uzlikt uz pleca. Kā jums minēju, ka šeit ir viens lielais nodalījums un divi maziņiem savšais un maziņajiem. Tātad, protams, telefons. Bez tā jau nu nekur. Otrā nodalījumā man atrodās austiņas, parasti, kad es eju skolas, klausos mūziku. Lai gan man īpaši ilgi nav jāiet uz skolu. Tātad, nu ja jau tā ir skolas soma, tad arī tur jābūt grāmatām. Man šodien bija 5 stundas, tāpēc arī 5 grāmatas. Tad, ja ir fenolīts, vispār tas ir kosmētikas maciņš, bet man ļoti patīk, ka viņš tāds plakants un ka var saredzēt, kas ir iekšā, tādēļ es viņu izmantoju kā fenolīti. Un iekšā ir tātad pildspalvas, zīmuļi, flomasteri, kas vēl korektors, liniels, kā jau parastos fenolītus. Tad ir aksesuāru firmas līnlapiņas, kas atrodās šādā te kastītē. Viena visu laiku krīt. Lūk šādi te. Ļoti ērti un forši ir pierakstīti kaut kādas tādas svarīgas lietiņas. Protams, kurta brenda bez saumiem. Šiem vilkas cakumi. Parasti es cenšos uz skolu paņemt kaut kādas saumumus. Tad ir maciņš mans. Šinī priekšējā kabatiņā ir vazelīns. Man vislabāk klubs mitina vazelīns. Tad ir atslēdziņas, pie kurām ir dēbortiņš garājās, protams. Un Venecijas pieciņš, ko es pirku Veneciju. Atverot galveno nodalījumu. Šeit ir visādi kuponi, Viktorijas Secret paraudziņas. Smaržā. Man kredītkarte. Etalons un visādas dažādas kartes. Šis maks jau, manuprāt, ir divus gadus kaut kur, bet man viņš ļoti, ļoti patīk. Un arī par brīdi man neplīst. Nevar būt. Un tādien, teiksim tā, galvenā lieta manā somā, bez kuras es nekad neizeju no mājas, kaut vai es iešu uz veikalu vai vienkārši pastākāties. Tās ir kosmetikas maciņš. Kā jau jūs droši vien nopratāt, viņš nāca komplektā ar šo te, ko es izmantoju kā fenoli. Bet tad tas bija pamazs, tur neko nevar ielikt, tāpēc es izmantoju šo kā kosmētikas maciņu. Nu, tad soma mums tagad ir tukša un var rādīt, kas ir šeit. Tātad vienmēr man līdz ir mitrā salvetas un sausā salvetas. Šādā te tā kā kabatiņā var atkliekt. Ķemīte. Šādu es ņemu skolu, jo viņai ļoti maziņa plāniņa neaizņem daudz vietas. Tad ir spogulīts. Paldies, Nikita. Viņš man atver to no Horvātijas, tāpēc rūka dezinfekcijas līdzeklis. Ļoti ērti ir lietot, kad ārā vēlos kaut ko apvērst. Lai būtu kaut cik higieniski tas. Un smaržo arī viņš ļoti skaisti pēc augļiem. Tad vienmēr kosmētikas maciņā man stāv kaut kādas konfektes, kožļājumās, gumijas vai kaut kas tam līdzīgs. Šīs ir ar zemiņu garšu. Matu gumiju. Es nezinu, kā viņas saucās, bet man ļoti patīk, kā viņas tur matus. Tad ir Viktorijas Secret ķermeņu losions. Ar smaržu ķirši un persiki. Ļoti skaisti. Smaržo un arī, nu es teicu, to smaržu var sajust 2 stundas vismaz.
turās divas stundas. Es braucu uz Angliju, lidoju tieši, un man bija iespēja tax-free zonā nopirkt Victoria's Secret sprēju, jo es ļoti vēlējos kādu aromātu no Victoria's Secret sprēju. Es nopirku tādu pašu smaržu, kādu man Nikita uzdāvināja krēmu. Kāds var būt? Nu jā, tad ķersis un persiks. Līdz kāds no šo. Un arī turās ilgi. Vienreiz pat es saskaitīju, man kosmētikas maciņā bija 7 lūpu balzāmi un krāsas tam izskaitā. Bet šoreiz man tikai 3. Viens no tiem ir lūpu balzāms un smažo pēc augļiem. Jā, un skaistas spīdījumi dod. Tad ir Victoria's Secret spīdums. Un tā trešā un pēdējā ir L'Oreal Paris. Vai vienkārši arī noteiksim tā L'Oreal firmas lūpu krāsa. Tas viss bija manā šī te kosmētikas maciņā. Paldies, ka noskatījāties šo video. Cerams, ka tāda tipa video jums liekas interesants. Nu, un palieciet tikpat mīļi un pozitīvi. Atā!